Viļakas novada Medņevas pagasta zemnieku saimniecība Medņevas strautiņi šodien var lepoties ar varenu ābolu ražu. Ābola cits par citu krāsaināk un lielāki aicina ikvienu garām gājēju tos noplūkt un nogaršot. Medņevas strautiņu saimniekiem šodien darba ir daudz, jo viņi audzē nevien ābolus, bet nodarbojas ar piensaimniecību un sūkopību. Sūdzēties nevar, jo... Ja kaut kur vienā nozare kaut kas noiet drusku greizāk, tad nākošā nozare tevi pabalsta. Nē, es priecājos un par skaisto ražu priecājos par skaisto ābeļdārzu. Āboli tiek realizēti gan vietējā Viļakas tirgu, gan arī Rīgā. Pieprasījums pēc tiem ir liels. Šogad tuvējā Viļakas apkaimē citiem augļu raža nav padevusies tik labi kā Medņevas strautiņu saimniecībā. Taču saimnieki ar to nav mierā. Pirmo gadu blakus ābeļdārzam iesēdz 2 hektāru platībā topinambūru lauks. Es domāju, ka tā pagaidām ir tāda sen aizmirsta kultūra, jo topinambūrs arī ir ļoti veselīgs cukura diabēķiem. Tur ir ļoti daudz inulīna iekšā, kurš ir kā probiotiķis. Tiek izmantots arī medicīna ļoti daudz, bet un gaisu viņš attīra. 25 hektāri topinambūra tieši tā patās kā 125 hektāri labības. Topinambūri spēj pārziemot pat mīnus 40 grādu salā, taču izraktā veidā neglabājas ilgi, tāpēc tie esot jāpārstrādā pulverī un tad jārealizē. Šajā nozarē saimniekiem vēl ir daudz neskaidrību, jo topinambūri Latvijā nav izplatīta kultūra. Taču nākamajā gadā ir plānots topinambūru lauku paplašināt. Šobrīd arī vietējie zemnieki redzot upīšu dzelteno lauku, paši grib iemēģināt roku. Kā dzīst Anita Upīte, strādājot vairākās jomās darba ir daudz, taču citādāk nav drošības sajūtas, ka varēs laukos maz nopelnīt. Mēs ļoti agri ceļamies un vēlējam gulēt. Nu, ir dienas, kad ir ļoti, ļoti smagi. Nu, bet nākošā diena un tad attiedās un viss ir labi.